Tas, kurš to izdomāja, vienkārši apsēdināt viņu pretī, atmetam visu. Tanī brīdī likumi nedarbojas tanī istabā. Un vienkārši uzcist, iedot pļauku un pajautāt vēlreiz, ko tas nozīmē. Un vēlreiz vienkārši pajautāt, ko tas nozīmē. Man sauc Krivenči, jūs par mani zinat no šova Balss maskā, supergrupas, Sinkurs, Satīns podcast pēdējā pilīte. Un šis ir Pāļu bazars sadarbībā ar Spirtsenmaini. Kas ir Pāļu bazars? Pāļu bazars tas, ko dzen ar čomu virtuvē aptuveni 4 no rīta, kad jūs cilvēki tādas tēmas kā pagātne, reliģija, filozofija, politika, dzīve un viss pārējais, kas nāk par lūpu tikai par reizi veselas stāvoklī. Tas ir Pāļu bazars. Stipri cilvēki un stipri dzēri. Mūsu šīs dienas viesis ir zināms pilnīgi katram Latvijas fitness entuziastam un arī tiem, kuri tikai sapņo par tādiem kļūt. Nu vai vismaz cenšas. Vai vismaz viņi ir nopirkuši sporta zāles abonementu. Bijis uz vairākiem fitness un veselības žurnālu vākiem ar to saistītiem padomu rakstiem un visticamākais viņš ir trenējis tavu mīļāko latviešu slavenību. Tas ir pasaules apceļotājs, cilvēks romiešu statuja Gints Valdmanis. Čau. Kā tu jūties šodien? Milzīgs tev paldies, tas, ko es jau tev pirms kameras iesāku teikt. Jā. Tev bija tas Q&A Instagramā, un tajā vakarā man 15 nemeloju, kaut kāda cilvēka atsūtīja, ka tev būtu interesi nākt Spāļu bazaru, un es reiz tā, noreaģēju. Jā, es godīgi es nezināju, kā tas viss, es biju kaut ko dzirdējis, es biju kaut ko aptuveni, nu jā, kā tas notiekās, kaut ko tur iedzeru, un kā teiksim, bet... Tā kā man nozrakstīja, un tad es tās domāju, nu, ja man aicināt, tas aiziet. Un tā, kad es tā pēc tam, ok, paskatīsimies, kā tas izskatās. Es domāju, kas tur pa cilvēkiem, tad es skatos, nu jā, tur viss ir ļoti forši. Un tad arī es arī pašķienu, es domāju, kā tas vispār tās sarunas tur veidojās, bet baigi nais, man likās baigi forši. Koncepts patīk apmierin, jā? Jā, ļoti forši. Man liels prieks. Jautājums, ko es uzdodu visiem, vai to ar alkoholu es jūs tuvais jūs? Vairāk uz tu. Vairāk uz tu. Jā. Okay. Labi. Noteikumi mums tā tad ir ļoti vienkārši. Mēs sākam ar vājākiem, ejam uz stiprākiem. Tas arī viss tā kā vecīt prieka. Mums pirmais dzēriens ir kokteils Koskenkorva Village Mojito 4,7 grādi no Somijas. Koskenkorva sajauc 2020. Gadā apbalvotāko Koskenkorva Lemon Lime Yarrow Dagvīnu, pievienoja tam svaigu, piparmētru un laimu un iegūja klasisku mojito kokteilu. Tas tika iepildīts tetrapakā, lai tas būtu viegli lietojams kā atsvaidzinošs dzēriens jebkurā ciemata notikumā. Nu burvīgi, nu ieliec ledus skapī, lai stāv. Man patīk viņiem tetrapaks tev izdomāts. Mammu dzēriens. Jā, ekoloģiski. Sporta zāles jau kādu laiciņu ir vaļā. Kā šobrīd ir pēc taviem novērojumiem? Vai cilvēki ir izslēpuši pēc sporta vai arī palikuši slingāki bišķiņi? Kāda ir aktivitāte? Man liekas, ka ir ļoti superīga vasara, ļoti silta vasara. Un... Nu, vairāk cilvēki ir palikuši slinkāki, man liekas. Ir kaut kāda tā visa daļa, kas ir kaut ko darījuši ārā, un viņi arī saglabā to visu ārā. Jo skatos, kad es dzīvoju pie Ziedoņdārzes, un tur, man liekas, braucot vakarā, tur ir kaut kādas 10, varbūt 15 grupas, tur to un to un to un dara. Ja paskatās tā tīra zālē, nu, ļoti maz, ļoti. Bet, nu, labi, okay, vasara kā tāda nav bijusi beigās sezona, bet nu, tagad vēl tā izteiktāk. Un ir tā, ka nu, arī tie nosacījumi, tur, ja tu uz zāli, tur tev jābūt, nu, kā saka, čipotam, un tad viss tas pārējais. Nu, jā, un tad, nu, tas arī vēl kaut kādai cilvēku daļai ir tāds, nu, kad, jā. Jā, es viņš nav, ka viņi nevar iet. Jā, viņš nav bijis, teiksim, jā, tur viņš nav poti dabūjis, nu, tad es arī tur tā kā, nu, jā, tur vēl dalītas jūtas ir, jā. Kā tev pašam bija pie ilgo pauzi? Tu nepaliksi slinkāks vai tieši pretēji? Tu atradi jaunas veidus, teiksim, ārpus sporta zāles, pievērsies vairāk dabai? Zin kā, es esmu viens no tiem, kas daļai esmu aizsācis Latvijas ielu vingrošanu Latvijā. Es pat, zin kā, tur ir tas logotips, kur cilvēks viņš stāv karot. Jā, tas tur vienā logotipā, kur bija uz okarts, tas esmu es, kas stāv karot. Jā, tā kā, zin kā, man ir ļoti tuva tā visa ielu vingrošanas kultūra. Un toreiz jau mēs maucām ziemā, vasarā, rudenī, tur, un tas man ir, man nav obligāti vajadzīga zāle. Man tas vairāk patīk, un zin kā, nu, ka arī tajā pašā laikā, ja zāles ir aizvērtas, nu, tāpat jau atrod veidus, tur jau, zin kā, tur ir, džekiem ir garāžās, kam ir privātās zāles, tā kā tur, ja tu gribi to dabūt gatavu, to atradīsi kā variants, ja, teiksim, tāda tipiska zāle ir ciet, bet viss pārējais jau, nu, ja cilvēks man vienmēr licēs, ja viņš gribēs, viņš atradīs variantus. Ja gribēs atrast atrunas, viņš atradīs atrunas, tur ļoti vienkārši.
Nu, skaidrs. Mūsu otrais dzēriens ir rums Legendario 9-year-old 40 grādi no Kubas. Legendario Añejo 9-year-old ir tumšā dzintara krāsā ar intensīvu nobriedušu aromātu, kurā sajutīsiet izsmalcinātu saldaugļu, vaniļas un tabakas akcentus. Garša, samtaini maiga, bagāta ar cukurniedru, augļu un šokolādes notīm. No, šis jau foršāks, jā. Šitais baigi foršais. Tas ir Zacapa? Ā, nē, tas Legendario atvainojas. Jā. Un Kubā, man teica, ka uz Kubu vajag paspēt aizceļot, kamēr viņi vēl nav modernizējusies, kamēr tur vēl viss ir tā kā ir. Jā, es esmu to dzirdējis jau vairākus gadus, man liekas, ka baigi, bet tur tagad, man liekas, beigās ziepes notiekās, tur es detaļās pat nezinu, bet nu, tur visu laiku notiekās kaut kādas. Nē, tā ir Dienvidamerika, Latīņamerika, tur vienmēr kaut kas notiek. Jā, jā, es neesmu tur bijis, bet nu, arī noteikti gribētos kaut kad aizbraukt. Tur tādas arī dalītas jūtas, man liekas, cik cilvēkiem, kas ir bijuši. Un citi saka, baigi, vau, citi saka, nu, kā paveicās. Cik, man liekas, no tavu raksturu atkarīgs, vai tu vari panest tādas vietas? Jā, un jau ar kā tu brauc, ar kādu tur, teiksim, ir jau cilvēks, kas vienkār tur baigi sacerās, ja tu brauc tā tīri, okei, okay, viss kā būs, tā būs, bet arī kā paveicās, arī ir tādas vietas, kur, zin kā, tev, cik es dzirdēju, nu, ka tev tur mēģina notrasīt naudu un tev tur tu kaut kur uzraujies uz netiem, un tad arī tev, zin kā, tev ir kaut kāds viens nepatīkams moments, kas tev sēž iekšā. Un viņš var sabojāt visu trīt. Man ir gadījies, ka es arī esmu bijis štatos, kur izdevu mašīnai stiklu, nozog bijušajai sievai somu. Viņa bija nopirkusi iepriekšā dienā telefonu, un tad, zini, tu esi citā valstī, tur ir jau tur skaidrā nauda, un tagad arī pirmkārtām, zini, kaut kādā San Francisco, ko tagad darīt, kam zvanīt, tur, zini, tu kaut ko skraidi apkārt, tā kā, un tad ir tāds baigais rūgtums iekšā. Tu vairs nevari, tu vairs nebaudi, tu jau risini kaut kādas problēmas, un tas jau, nu, tas jau, jā, tas vairs nav forši. Es gatavojoties intervijai kaut kur pie viena tavu ierakstu, izlasīju, ka tu nekad neesi skaitījis kalorijas, tomēr esi vienkārši skatījies, lai ēdienas veselīgs. Jā. Un teikt ir tāda tendence, ka daudziem fitness cilvēkiem ir topā izdot receptu grāmatu. Nē, es kādreiz domāju par savēju. Nē, man ir... Vai tu neesi beigais pavārs? Es neesmu beigais pavārs, mana sieva ir diezgan labs pavārs. Es esmu ļoti liels primāts šajā ziņā. Vienkār tur... Barības vīlā. Jā, jo tur, ja vajag, es varu zāģi skaidrs dragāt iekšā. Un, vienkār, es ļoti, ļoti mehāniski pieeju. Vienkār, man ir... Es esmu atradis priekš sevim tādus labākos veidus, jo, tev, zin kā, tas fitness, viss tā fitness padarīšana, ja tu tieši domā par to estētisko, tev ir jāatrod, kas tev vislabāk strādā. Vienkār, jo es esmu izmēģinājis visas iespējamās diētas, un tur atrod vienkārši, kas tev vislabāk strādā, un maksimāli vienkāršo to visu, jo tev visu laiku ir jābūt struktūrai. Man nav tur tāds, ko es varētu šokrēst, man tāds nav bijis nekad. Man ir jau konkrēti, es zinu, ko es ēdu, ēdīšu, un tāpēc es tur baigi, man tā garša un tā ēdiena baude ļoti sekundāra. Vienkār, tur primāri es skatos uz ēdienu kā uz enerģiju un kā būmateriālu. Un tad varbūt, bet laiku pa laikam, protams, bet es neesmu īsti nevienas tās grāmatas neredzējis. Es esmu redzējis Paulēzes. Paulēdi, jā. Jā, es esmu redzējis grāmatu, bet es tā pašķirstot, nu man tas neuzrunā. Es neesmu beigais ēdājis pa dzīvi. Tā kā, nu, nepateiks, es eju pastāties. Nu jā, zikā, okei, okay, es tev uzmetīšu tā, pasties, es ēdu. Sešreiz dienā, piecreiz. Vienas līdz divas. Pirmā man bija, tagad būs pirms stundas man bija. Parasti es ēdu pirmo maltīti, man nav nevienas kalorijas, nekā līdz. Man ir pirmā maltīte obligāti pēc treniņa. Vienalga, cikos treniņš, 12, 3 vai 5, es ēdīšu tikai pēc treniņa. Neko līdz tam es ēdu pēc treniņa un pēc tam vēl vakarā nedaudz. Vienreiz vai divreiz dienā es ēdu. Un svars ir kaut kādi 100. Nu tagad piekdienā mazāk. Kā to būvē ar ko, veci? Nē, tas ir, tas tur ir, jā, tur ir nekā tā kā es šitnīgs. Cik tev milzīgi ir tā ēdiena reize? Nu varbūt priekš parasta cilvēka un priekš viņa ikdienas maltītes, viņa varbūt ir nedaudz lielāka, bet viņa nav ļoti liela. Vec ir tā, ka cilvēkiem, zin kā, es kaut kur dzirdēju YouTube, kas tas bija par raidījumu. Tur bija tas tāds teksts, bet labais, ka cilvēki neuzdod īstos jautājumus, tāpēc, ka viņi domā, ka viņi zina jau atbildes. Cilvēkam jau ir izpratne, kā būt būvējās ķermenis.
Un ja tev ja kaut kas neatbilst, tad ir tā, bet kā? Bet ir kaut kāds tas priekšstats. Un man bija arī kādreiz, un es daudzas lietas, tāpēc saku, es šajā visā, ko sauc par fitness, esmu 28. Gadu jau. Tā kā man būs tuitās 38. Nu, tu šo to esi redzējis, šo es to esi iemācījis. Šo to esi redzējis no A līdz Z principā. Un es esmu izmēģinājis visas diētas, esmu izmēģinājis visu iespējamo, kas ir pieejams, uz sevīm izmēģinājis un atradis vislabāko. Un priekš manīm tas ir vislabākais. Nu, tur būtu baigi un gari jāstāsta, bet tas ir daudz vairāk un loģiskāk, jo tādas kaloriju skaitīšana tas ir ļoti primitīvs veids, kā uz vispār skatīties, kā uz ēdienu. Es ap citu zinu, kāda mēra kalorijas. Produkts. Nu, es ļoti vienkāršošu to procesu. Viņš nav tik vienkārši, bet dumb it down, riptīgi vienkārši. Produkts tiek dedzināts. Aha. Tā tad arī šitam ir kalorijas. Nu kā enerģētiskā vērtība. Nu jā. Un tā tad jebkurai lietai. Tas veicas tikai no izdegšanas. Nu jā, un tad vai es apēdot šo, es arī uzņemšu tās kalorijas. Un zikā, un tad tu, ja tu sāc jau šitā paskatīties uz lietām, sāc paskatīties uz ēdienu, vai mēs visu, ko mēs apēdam, vai mēs visu uzņemam, tad un tad arī kalorijas arī tiek mērītas ļoti aptuveni, un tur ir baigā pasaule, un tāpēc tas uzreiz jau saknē ir garām. Mūsu trešais dzēriens ir džins Brockmans 40 grādu no Lielbritānijas. Meistardarbs, kur tradicionāls džina notis tiek apvienotas ar atsvaidzinošu citrus augļu un aromātisku maigu sauvaļus upeņu un meleņu garšu. Tas rada intensīvu glūdu džina garšu, kas ir juteklīska un drosmīgi atšķirīga. Atklāsim džina cienītājiem, kā arī negaidīt patīkams baudījums iesācējiem. Labs džins! Tev nepatika? Nē, ļoti nice. Viņš, es neesmu vispār džina. Man džins tāds... ir rūma čalas, es zinu. Jā, džins man tāds kaut kāda sievišķība acīt tāda. Tev vai... Sievišķību džins no visiem dzērieniem? Jā, man es nezinu, liekas... kāpēc. Man ir, ka es esmu, man ir devuši kaut kādas džina kokteļus. Viņi tādi, nu... Viņi tieši rūkti taču ir. Rūkti. Kā? Nē, viņš... Jā, bet nav tas sūrums, kas man prasītos. Ok, labi. Nākamajā tu tev bišķiņ vairāk iesmu. Yeah. Mūsu nākamais segments tāds, ka es tev parādu trīs tavus tvītus un tie dod viņiem kontekstu. Ko tu biji domājis tajā brīdī, kad viņus rakstīja? Kāds konteksts? Līdz kāzā un toši nesadzīs. Kas notika? Kas nesadzīs līdz kāzā? Īstenībā jau it kā sadzīja, bet tāds diezgan traks skats sanāca. Es biju kickboks treniņā, tā ir viena no lietām, ko es arī daru. Un tas jau bija pašas treniņa beigas, kaut kādas 3-4 minūtes, man bija vienkārši man treneris saka, okay, pamēr tā high kicks. Un es nezinu, kā man, es nevaru saprast, kā man aizķērās īkšķis un man noplīsa naks. Bet viņš noplīsa, kaut kur nevis tā kā uz nagu, bet viss, vēl... Viss, kas ir ar nagiem saistīts, ir fuj. Nu jā, zem vispār pārplīsa un vēl bonusā es salauzu īkšķi pa virsu. Salauzu un tad bija tāds diezgan... Fuj, tas bija 15. Jūnijs. Varētu būt, jā. Tas, man liekas, tas ir pa to. Un tad es tā skatījos, tā domāju, nu labi. Un šitais gads nesadzīs, jā. Jā, nu tas tāds diezgan traki sanāca tā. Kaut kā ļoti baigi daudz asins bija. Un man viss, kas ir saistīts ar nagiem, un ja noraujas nagi, man uzreiz tā kā šermuļi izskrien zosādi. Un es liekas viena no pretīgākajām lietām. Kas jā, nu tas ir, es varētu kaut kur vēl bildi atrast. Tas bija nu, ļoti nevar, traki. Nevar, tas bija, es pats neko tādu nebiju redzējis, bet nu jā. Okay. Jā, nu tas par alkatību, zin kā, nu tas ir, nu tas jau, jā, tas jau tāds vairāk, ka tu skaties apkārt, un šajā gadījumā, man liekas, es noteikti uz to varētu, tas man laikam pirmais, kas nāk prātā, ir politiķi. Un, nu tāds, zin kā, ka tu uz viņiem skaties un tāds domā, nu jā, nu, mēs tagad te glābjam pasauli, mēs te glābjam cilvēku, mēs jau gribam, lai visiem viss ir labi. Nu tāds, nu, tāds skaties uz viņiem tādu, nu, nu zinkā, kad ir pēdušais, nepēdušo, nesapratīs, lai vai kas būtu, nu tāds interesants teiciens ir izveidojies ar vienu džeku, lai vai kas nenotiktu, zinkā, tur mums var vērt ciet, visu kaut ko darīt, kas tagad notiksies ar pasauli, tie džeki still got paid. Whatever, vienkā. Nu jā, es, man liekas, biju lasījis kaut kādu līdzīgu vienu, ka ķipā atceries, ka tie, kas pieņem lēmumus, nav izlaiduši nevienu paycheck. Tā kā. Jā, nu, zin kā, viņi pirmkārtām lielākā daļa no viņiem nav biznesmeņi, viņi, zin kā, tur un, jā, nu, tur, tagad viss tas, kas notiekās, nu, ja
tas ir ļoti interesanti, bet nu jā, vispār, ka tu arī kaut ko drusiņu dziļāk par to visu zini, tad vienkārši liekas, nu, un tad man ir tāds jautājums, nu, kamdēļ tu to visu dari, ka tur jau ir džeki, kur ir pāēduši, pārēdušies viss, un ka tas ir pārgājis jau kaut kādos citos līmeņos, un tad vienkārši paskaties, nu, tur, kas tur notiekās, un tad arī ir tāds, ne, ko tik tās alkatības cilvēks nebūs gatavs darīt. Jā, tas ir No. Nu, es esmu 83. Gadā dzimis. Nē, tas bija labs gads. Tas bija labs gads. Scarface, man visu laiku mīļākā filma iznāca tajā gadā. Jā. Tad jau bija tas tie visi tādi, tie bija tie jociņi tādi, un tagad jau tas viss ir aizgājis pilnīgi savādāk. Nu, zin kā, man ir tāda, man sensis ir tāds, viņš ir tāds īsts vecis, kā varētu nosaukt. Mužiks. Jā, nu tāds, bet nedaudz savādākā izpratnē nekā kaut kādai lielākai daļai. Viņš, teiksim, viņš ir psihologs. Un, zin kā, viņš, es varbūt viņu iedzērušu tā normāli, esmu redzējis divas reizes savā dzīvē. Viņš tevi tagad redzēs iedzēruši beigās. Nē, viņš ir man redzējis diezgan daudzas reizes, un zin kā, viss ir kārtībā, bet viņš ir man ielicis to vispār to pamatu, to sapratni par sportu un par fizisko ķermeni, un viņš ļoti bieži izmantoja tādu, zin, prāzes, ot īstam vīrietim, tur tāds ir īsts vīrietis. Definē tās... īsts vīrietis. Nu jā, te ir jau ļoti, ļoti gara diskusija, zin kā, un kā tu to, kā un kurš to saprot. Tad mēs vēl iedzersim, tad varēs definēt. Nu jā, un tas ir, man tas iet ļoti roku rokā arī ar ārējo veidolu, ko mūsdienās ļoti mēģina nostumt projām, jo tā ir vienkāršāk. Zin kā, man savukārt tas ir, zin kā, jau no mazotnes, kad īstam vīrietim, lūk, ir jābūt spēcīgam, tur tādam un šitādam, zin kā, un tad es atceros, ka es domāju, kad es izaugšu, es arī būšu tāds. Vienkārši, un zin kā, mans sensis, jā, ot viņš vienmēr bijis spēcīgs, un zin kā, man ļoti ilgu laiku no viņa bijis bail arī. Viņš arī fitnesā gāja? Viņam, zin kā, man liekas, viņš kaut kad man ir rādījis kaut kādas savas godalgas, tur vispār, ko viņš ir. Viņš ir tāds ļoti kompetitiv, ļoti, bet viegli atlētikā. Es nevarētu būt pat ne milimetrs no tā visa, ko viņš ir dabūt. Es nevarētu to dabūt gatavu. Vienkārši uzreiz var pārēt. Viņš gan jau karš un skinī un ātrs riktīgi. Nē, viņš ir stipri mazāks pa manīm un tieši pretē. Viņš ir tāds, jā, tāda kastīta vairāk, bet spēcīgs ļoti. Un viņš tās visas, zin kā, tās disciplīnas, viss un tāds. Un tas man vienmēr bijis tas foršais kā piemērs, zin kā, kādam vīrietim ir jābūt. Viņš vienmēr parādīs. Nevis tikai, zin kā, tad tāds arī interesants moments, ka manai māsai vīrs, kas ir viens no maniem labākajiem draugiem, vai interesanti sanāca, ka mana māsa aprecējās ar vienu no maniem labākajiem draugiem. Tu viņus sapazīstināji? Viņi iepazinās man 18 gadu jubilējā. Jā, un mēs nosvinējam man 18 gadu jubilēju dzemdību namā. Tur ir pirts apakšā. Cik? Rīga dzemdību namā? Jā, tur apakšā pirts. Tur apakšā pirts jau projām? Es nezinu, varbūt... Šiet, mēs to pameklēt. Nu jā, un tad mēs tur uztaisījām beigoko jandāliņu, un tad man māsa saka, viņa ir nedaudz vecāka, viņa saka, nu es arī atnākšu. Vai tu? Nu labi, atnāc. Un tā viņa tur satusēja, un tagad jau viņiem divi bērni, viņi tikko nopirka māju, tur viss ir... Nu jā, un tad viņš, zinām, viņam dēls ir tāds vairāk viņā, viņš ir tāds vairāk programmētājs, datoriķis. Un tad viņš, nu, skatās, es sīkais arī tāds uz to pusi aiziet, viņš saka, nu, kad tev vajag sportot, un tev vajag sportot, un tu vajag tur fiziskas aktivitātes, un tad viņš tā saka, domā, bet, vai, es taču pats to nedaru, kaut kā baigi muļķīgi, ka tev vajag tur... Tev jārāda piemērs. Jā, un viņš sāc trīs reizes nedēļā regulāri, normāli kapāt, Rūt. Tikai tāpēc, lai sīkiem parādītu, ka tas ir jā. Piemēr, jā. Tas ir, nu, lūk, un man tas ir vienmēr bijis, un, zin kā, man arī tēvs kaut kāds tur challenges, nu, davai, tur, cik mēs varam atspiesties, tur, zin kā, tur, un man ir kaut kādi tie cipari visu laiku palikoši, baigi tā kā iekodēti, ka man ir kaut kādi cipari jāpārsīt, viņa tie cipari, un, zin kā, tas tāds baigi... Tev tevi ir ekspektācijas pašam pret sevi, ne? Jā, un tas baigi apauga ar to, ka attiecībā arī uz sportu un daudzām citām lietām, tas arī, teiksim, no bērnības ir tā, kad, nu, tu kā negribi pievilt viņu, nu, tu gribi būt tā kā tā uzvārda cienīgs, vai varbūt kaut kādā mērā, ka tu esi... Dzimtas cienīgs. Nu, jā, un tāds, zin kā, ka man tas vienmēr bija svarīgi, ka attiecībā gan uz savu sievu, uz māti, lai ir tā, ka, zin kā, tas ir mans dēls.
Nu, tur zin kā, tur kad man tēvam saka tev, tur tipa Gins Valdmanis tavs dēls, viņš, jā. Un tad, nu, kad viņam ir tāds, kad nevis tā, nu jā, viņš kaut kas tur tāds, bet nu, kad tomēr ir okay, zin kā, ka normāls džeks ir izaudzis. Nu okay, davai, tad pa normālam džekam. Mūsu ceturtais dzēriens ir rums Beach House Mauritius Gold Spice 40 grādi no Francijas. Ļoti aromātisks rums ar vairāk kā 40 dažādām Āfrikas garšvielām. Ļoti izteiksmīgs aromāts un garš, kas nestās vienaldzīgi ne vien. Spice rums no Francijas. Man šis ļoti patīk. Tas Spice man ir vismīļākie. Nopietni? Jā, to es varu. Beach House. Francijas rums, viņš ir, zin kā, Francijā agrāk bija dafigā kolonijas Āfrikā. Jā. Tur 40 Āfrikas garšvielas vidē iekšā, tāpēc viņš ir tik garšīgs un tu viņu var sipot. Man liekas, ka jebkādu kolu sačakrēt viņu vienkārši, viņš tāpat pats jā, savu garšīgu. Jā, rumes var vienkārši tā arī no kakliņa mēs arī, kad... Nu, tad tev zacapa būs iespējams mīļākais. Oi, šito, to es zinu, jā. To es zinu. Tas ir labos draugos, jā. Okay. Baigi daudz tiek runāts, ka tuvojoties rudenim, atkal sāks likt ierobežojumus kaut kādus. Droši vien. Un tad uz pavasari viņus ņems nost, bet man šķiet, ka tas nav baigais ilgtermiņa risinājums. Kaut ko, nu, tad kaut ko aizslēdzam, tad atveram, tad aizslēdzam, tad atveram. Tas noteikti nav ilgtermiņa risinājums. Vai tev liekas, ka atkal sporta zāles aizvērs vai arī nebūs vairāk tik žosts, ka cik bija pagājušo rudeni, kad sāka visu ciet? Kāds tev prognozes? Ai, grūti pateikt ir, jo mums tā kā baigi ilgi neaiztika, tur visas cipas tur aiztika. Bija tāda sajūta, ka neaiztika, tāpēc, ka kādam tur, kas augšā lēmj, kāds no viņiem iet sportot. Un tāpēc tas tā tiek nostumts malā, bet tad aizcirta ciet un tad tāds... Protams, tur bija man uzreiz, man vispār visa tā tēma likās tāda ļoti interesanta tīri no tā sportiskā un no tāda veselības viedokļa. Bet es domāju, ka... Vienkār, nu tur... Es nezinu. Man ļoti patīk sazvērstības teorijas. Es neesmu ne par, ne pret, man tas vienkārši visu padara ļoti interesantu. Skumjākais ir tas, ka ja tu paskaties, un ja tu paskaties kaut kādas sazvērstības teorijas, kuras izvirzītas bija tur pašā sākumā, un paskaties viņus tagad, viss smuki tā piepildās. Viss piepildās, un tad tu vari tā kā pastīties tālāk vēl. A, kas ir piepildījies no tā, kas bija sākumā? Es neesmu sakošu. Es tagad vēl, tu vēl var pastīties Twitterī, kur bija tas tāds ķēms runāja. Tas viņš ļoti sen to video, viņš teica, jā, kad, tagad pienāks vakcinēsimies, un tad kaut kā sanāks, ka tā vakcīna īsti nav darbīga, tur kaut kāds, zin kā, un tad, nu, tā kā maucam tālāk atkal. Jo tagad kaut kā tā izskatās, pastīties tās valstis, kas tur ir baigi, nu, tāpat Izraēla. Jā, tur trešo tagad dos. Jā, nu tur baigi spīdoši neizskatās, tāds zinu, un tad ir, nu, okay, tad, protams, vīruss mutē, un tad aiziet, un tad te sākās tāda forša, tāda sajūta pa bezgalīgo stāstu. Okay, bet ko tu domā par, teiksim, vakcinācijas loteriju? Es tieši šorīt skatījos 900 sekundes, valsts novirzījis 1,2 lēmu tam, lai vienkārši cilvēki iet brīvprātīgi vairāk vakcinēties, un tur tās summas, tāds diezgan iespaidīgas. Pēc principa nedēļā tiks izlozēt 2500, 5000 un 10000 eiro vienkārši vakcinācijas loterija. Tu domā, tas būs efektīvi, tas kaut kā cilvēks motivēs vai tas ir pofīgi? Nu, zin kā, tas ir, ja godīgi, tas ir kaut kāds vispār, man pat, zin kā, pat īsti nav tāds vārds, ko aprakstīt. Ja mēs runājam par, zin kā, vīrusu, tur, okay, vai tas ir cilvēka radīts, vai tas ir kā radīts, tur, zin kā, un, teiksim, ir tas, kas notiekās. Un, ja mēs runājam par cilvēka veselību, mēs runājam par visām šitām te lietām, kas tas tāds ir? Ko nozīmē loterija? Ko nozīmē šajā visā loterija? Man tiešām, zin kā, gribētos tā, ka tas, kurš to izdomāja, vienkārši apsēdināt viņu pretī, atmetam visu. Tanī brīdī likumi nedarbojas tanī istabā. Un vienkārši uzcist, iedot pļauku un pajautāt vēlreiz, ko tas nozīmē. Un vēlreiz vienkārši pajautāt, ko tas nozīmē. Mēs runājam par cilvēka veselību, mēs runājam par visiem šitiem momentiem. Jā, iedomājies, ka viss sākās, ot, kur man bija lielie jautājumi, kad viss sākās. Okay. Pirmajā momentā bija tā, kad es arī neko nesaprotu, neviens neko nesaprotu, visi baidās, tāpēc, ka neviens neko nezina. Un es arī ļoti mazgāju rokas, un es tur nenāciet klāt. Viss tāds. Pēc tam, okay, tas ieņēma kaut kādu formu. Līdz tam brīdim, kad nebija nekāda vakcīna, bet runāja tikai par izstrādi, nevienā brīdī es nedzirdu neko. Ja mums nav risinājums, vienīgais risinājums, mēs varam paļauties uz savu imunitāti. Nekur nekāda informācija nav. Visa pagājušā vasara
Stipriniet imunitāti, dariet to, ēdiet to, mazāk to, vairāk to, okay, jo nāks taču otrais vilnis un atkal būs. Jā, jā. Vēl nav nekādas vakcīnas, okay, gatavojamies. Vienkār tur, bet vienkārši nē, mazgājam rokas un viss. Tas man likās jau pašā saknē pilnīgi neloģiski. Vai joci, nekad nevis stipriniet savu imunitāti un overall veselību. Jā, nu vienkārši, jo kāpēc tad ir tā situācija, ka vienam ir smagāk, otram nav tik smagi. Es domāju, ka tur savalkot kopsaucējs, tur kaut kāda, zin, tur, oi, tur tāds vecums, tur bija kaut kāda meitene 30 gados, jā, izrādās, ka viņai pār par 100 kg. Viss tur, zin, kā, ka tur vecums šajā gadījumā nekādu lomu nespēlē. Bet arī pašā laikā, nu jā, par veselību netika minēts nekas, vispār nekas, un tad vēl te kaut kā, zin, izšaut loteriju, tu paskaties uz tiem cilvēkiem, tu paskaties uz tiem džekiem, kas ir pie stūra šobrīd. Vienkārši tāds Mūsu piektais dzēriens ir Rums Ron Zacapa 23-year-old Gran Reserva, 40 grādi no Gvatemalas. Zacapa rumam piemīt spēcīgs aromāts ar lielu skrāsu un bagātīgu garšu. Zacapa rumam sastāvā jaunākais rums ir izturēts vismaz 6 gadus, pārējie līdz 23 gadiem. Ā, Zacapiņ, šito es gaidīju. Jā, tas ir nice. To es esmu jā. Bet man laikam Beach House pat vairāk patika. Jā, jā, tas bija tāds... Tu sekoji līdz mūsu basketbolistu uzvaras gājienam Tokijā? Jā, nu kā jau es minēju, es esmu, zin kā, tur ar ielu vingrošanu, ar geto games, es arī blakus tur dzīvojis, tenī rajonam es laiku dzīvojis. Tu teici, ka Ziedoni, tas bija Grīziņš. Jā, nu tas ir ļoti tū, tas ir divi kvartāli. Es jau arī īstenībā netā. Nu jā, un es pat, zin kā, mēs pat sākumā to pirmo vēl atrast bildes, mēs vēl paši pirmo ielu vingrošanas laukumu paši rakām iekšā. Elbakienam tēvs tur laikam nosponsorēja stieņus, tad mēs paši rakām, viņš dabūja ekskavatoriņu raka, tur vēl kaut kāda video ir, kur viņš vēl izdauzīja stikliņu tam ekskavatoriņam, un tur, zin kā, es tev tur esmu no paša sākuma. Un tu arī redzi tos džekus, zin kā, tu jau, es arī kādreiz spēlēju basketbolu, bet tad vienā... Ja, ko tu neesi darījis? Es esmu Rīgas domas kolas dabūjis basketbolu, es ar Blumu vienā komandā spēlēju. Ja, ko tu neesi darījis? Spēldēšana. Es tev varu mēģināt uzskaitīt, jā, bet nu labi. Un, zin kā, jā, un tas ir tas foršais, kas man ļoti patīk, ka, zin kā, ja tu skaties, ok, tas pats Štrombergs, kas vispār man liekas tur... Bet visi tie sporti, visi ir kaut kas ļoti sarežģīts un gan finansiāli, gan arī, nu, tev vajadzīgs tas laukums. Prūt, ka viņiem prēmijas būs. Nu jā, ar šitam ir tā, kad, kur parasti džeki uz laukuma kapā, un visi to redz, kā viņi kapāja. Un no vienkārši... jums basketbols nesanāks. Nu jā, un zin kā, un tas foršais ir, man liekas, tas foršais ir, kad jaunās paaudzes tiešām var redzēt to, kad viņu acu priekšā tas viss notika. Rekur džeki, ar kuriem tu spēlē tur katru ceturtdienu basketbolu stundām ilgi, kā viņi tur un tagad viss. Man patīk tas slogans no getiņu līdz olimpiādai. Jā, lielam kāds arī bet bija. Tieši tā arī bija. Un viņi vēl zeltu paņēma. Nu jā, un zin kā, un tie ir parasti džeki, tie nav kaut kāds, zin, tur Porziņģis, Tīma vai Bertāna, tie ir, okay, basketbols un strītbols, tā, zin kā, tur vai 3-3, tas ir pilnīgi kaut kas cits, tas ir, nu tur nevar salīdzināt, jā. Bet super, vienkārši super, tas bija tik, bet ka viņi tika finālā, es zināju, ka viņi vinēs. Tas bija jau vienkārši, tur jau bija viss skaidrs, ka viņi nevarētu, un vēl Krievus. Uj, tas ir īpaši saldu Latvijas dvēselē vienmēr. Tev nelies, ka hokejs drīzumā vairs nebūs tā, ka tas ir mūsu sports, bet drīz tas būs basketbols. Pasties, cik mums ir latviešu NBA, un tev ir to šitais 3-3 zelts. Nelies tā, ka īstenībā vajadzētu, teiksim, VF Rīga klubam pildīt tribīnes un tā, nevis hokejam. Vai tev liekas, ka hokejs paliks vienmēr tajā sentimentā? Viņš, zin kā, es visu laiku gaidīju, kad mainīsies tās paaudzes, un tagad nomainījās tās paaudzes, un viņiem, nu tur, cik es tagad arī pēc pēdējiem tiem čempionātiem, visi jau ir nereāli krūta, komanda ir ļoti spēcīga, un tie spēlētāji ir nereāli, bet, nu, saspēlēties, tur, zin kā, ka tur viens atbrauc no turienes, un saspēlēties ir ļoti sarežģīti, ļoti īsā laika periodā, zin kā, tur, un viss, kas tur saliekās kopā. Jā, tas teamworks, diemžēl. Jā, bet basketbols, nu, es domāju, viņš vienmēr ir bijis, un es jau atceros, no, kad es pavisam maziņš ar Saints braucu. Pats spēlēju, es pats spēlēju, bet es vēl maziņš braucu, zin kā, tur brocēnu spēles, un viņš to te skatīties, un tad bija, nu, dzīvē tas ir pavisam cits, jeb kas dzīvē ir, koncerts, zin kā, tur sports, kaut kāds tur vienkārši, un ja tu vēl kādu zini, ja tev ir kaut kādu savējie, nu, tas vienmēr būs, jo es domāju, kad ir Latvijas kaut kādas izlases basketbolā, un atbrauc kaut kādu stāru, nu, skatās cilvēki.
Vienkār tas hokejs, tas ir vairāk tāds ir kaut kāds tur. Jā, tautas sports. Jā, lai gan viņš iznībā ir dārgs prieks tautas sporta, tev vajag bruņas un visu nereāli, tur ir tie tūkstoši. Tas nav lērš prieks. Un, zikā, un tur ir kaut kā iegājies, ka tiem laikiem, tad, teiksim, ja mēs skatāmies basketbolu, Eiropas čempionāts, pasaules čempionāts, tur tas, tu īsti nesaproti, kad viņš ir kaut kas, te, kas tās pa spēlēm, pārbaudes spēle, tur tāds. Nekā, ar hokeju tas ir drusiņi tāds konkrētās. Pasaules čempis. Jā, un nu, protams, arī, zin kā, nu, bija mums tie personāži, kas parādīja Latvijas basketbolu drusiņi tādā gaismiņā nedaudz netika labā. Tas jau sen bija. Nu jā, bet tas kaut kādā mērā valkās, un zin kā, un tiem katriem nākamajiem arī tomēr ir... Nu, tev... nu, man liekas, ka futbols ir sūdīgākā gaismā nekā basketbols. Futbols vēl eksistē? Lūk, tas, ko es teicu. Tas, nē, tas ir vispār, man liekas, tur... Es, kā, es esmu diezgan tālu no futbola, bet man liekas... Un ir iemesls gan jau. Jā, jā, tas ir ļoti... Nu, skumji, ka tā, bet... Laikam tas nav latviešu. Mūsu sastais dzēriens ir viskijs Penderin Legend 41 grāds no Velsas. Leģendārs Velsas viena iesala viskijs. Svaigs ar patīkamu mierīgu vaniļas aromātu. Šis viskijs noturēts burbonu un madeira vīna mucās, kas viskijam piešķir augļainu un samtainu maigu garšu. Tiek uzskatīts, ka tieši Velsa ir viskija dzimteni, kur jau viduslaikos tika pagatavots pirmais viskijs. Noteikti ir vērts pagaršot. Es īpaši rekomendēju. Šitais man necpīja. Tas ir kurš? Šitais, tā? Whisky. Single malt viņš. Nu jā, viskārs, jā. Ir tā, ka Rīga kļūs zaļāk. Mums uz ielām ir vairāk augu centrs, izskatās mazliet dzīvīgāks visām jaunajām plašajām terasēm. Jā. Bet tāpat ir cepiens par stabiņiem uz krustojumiem. Ķipa visur, kur tie stabiņi nolikt. Kā tev, un nekad dienas beigās nebūs labi. Tev tie stabiņi traucē, teiksim, kā līdziniekam centra iedzīvotājiem. Zikam. Ko domām par tiem stabiņiem? Tas cepiens ir pamatots vai nu, atpisās no stabiņiem? Kādu domā? Es esmu viens no tiem, kas ir gan riteņbraucējs, gan autobraucējs, tā kā es redzu no abām pusēm. No abām pusēm. Jā. Tas ir baigi labi. Jā, un es vienīgi par tiem stabiņiem es nesapratu. Nu, zin kā, es viņus basicā nesaprotu. Nu, tur varbūt, ja man izskaidrot, tad es viņu varbūt... Nu, kā tas nav, vai tipa krustojumos līst baigi uz vienu vai otru pusi? Nu jā, vai tā bija problēma pirms tam? Es vienkārši nezinu. Kā, ja man tur kāds varbūt pastāstītu, ka tā bija tur baigā problēma un kaut kas tāds, varbūt tas ir risinājums, bet, nu, laikam, baigi dārgs ir risinājums. Bet, nu, tur, protams, iepirkumu un viss tur apakšā tur tev izskaidros, bet tur jau kaut ko es lasīju, jā, es redzēju, ka tur bija uz Tārbats bruģī, tas ir tur mūsu vēsturiskais mantojums. Bet tur... dirsā bruģi kā vēsturisko mantojumu, vienkārši izraut viņu ārā, uzliekam normālu asfaltu. Nu, uz Tārbatenes vēl nav tas trakākais, viņš vēl tur tāds daudz maz gluts. Vienības tāds... gatvi ir vistrakākais. Nu, tur jā, tur ir tā kā pa jūru vienkārši. Bet es domāju, ka tas ir laika jautājums ar tiem stabiņiem. Nu, tur okei, okay, tur Džeki saskanā. Domā, viņus noņems, man liekas, viņi paliks. Es domāju, viņi ir palikšana. Varbūt arī, bet varbūt ne visur. Jo, nu okei, okay, es to domu, zin kā, es to domu saprotu. Gribas piest ārā mašīnas no centra. Un, which makes sense, tipa, logiski. Jā, tā kā jā, bet, nu, latvietim tas nedara. Zin kā, mēs neesam, tur Francija, Itālija, mēs nebraucam mazām mašīnītēm, kaut kas tāds. Mums ir tur, zin kā, cilvēkiem gan lepnums, gan viss pārējais, viņš nē, viņš tur atdos pēdējo. Jā, zin kā, nabadzīgais latvietis, lai parādītu status X5 paņems. O, jā, nu tas nav slikti, zin kā, jā, nē, tas bet... nav slikti, jā, un tajā bet... pašā laikā mums ir arī tās apmales milzīgās. Jā. To ar mazo mašīnu, tās apmales, kurš viņas cēla tajā laikā, to ar zemāku mašīnu, nevar pie viņas piebraukt, tev pils sviedri katru reizi. Protams, jā. Ka tu gribi džipu, lai tu jūties droši vienkārši. Jā, nu, Latvijā, diemžēl, ir tā. Un nu, zin kā, pie tās viss, zin kā, arī tas, ka cilvēka nepāries. Man liekas, ka cilvēks nepārkāps uz tramvaju, nepārkāps uz kaut kādiem tādiem. Vienkārši tas bardaks būs. Un... Ā, lūk, pat tramvaju. Mēs atceramies pagājušo gadu, ka Tērbats jau kļuva par gājēju uz noteiktu laiku. Jā. Tagad es nesen lasīju, ka Rīgas doma ir uzdevusi satiksmes departamentam izstrādāt projektu, kur Barona iela kļūs par tramvaju un gājēju un velospēdi stīlu. Jā. Kāds to skaties kā centra iedzīvotājs? Zikā, nu... Vai tas ir labāk nekā Tērbats iela kā gājēju iela vai Barona iela kā gājēju iela vai vispār nafig viņas nevajag kā gājēju? Zikā, nu es kā riteņbraucējs varu teikt, diemžēl,
viena iela ir jāatdod riteņu braucējiem. Nu, tur... baroni, jo mašīnām vecīgi baroni iela tā sajāt, viņa nedara īsti ne tramvajiem, ne mašīnām, ne riteņiem. Jā, tu maši mašīnas ārā. Jā, nu, tur, tas būtu vienkāršākais, jo tur sanāk, tur ir baigais pa daudz, un tur tā iela ir dažām ir vietām, kur jā, kur tramvajs, mašīna un riteņu braucējs nevar vienlaicīgi. Jā. Un, kā, nu, okei. Okay, paņēmu čakeni. Man jau ļoti patīk, bet arī pašā laikā, nu, kas notiek uz tās čakenes, kad brauc ar mašīnu. Tas ir baigi traki, bet ja izņemtu ārā to, kad jā, tur būtu velosipēdisti, jo es, teiksim, brauc ar riteni visu caur gadu. Ziem, vasara vienalga. Pofetā, un ir ļoti daudz. Nav jau arī vairs tās ziemas tādas. Nu, jā, nu, zin kā, tomēr ceļus arī tīra un varbūt ir nepatīkamāk, bet viss ir okei. Okay. Bet arī pašā laikā es skatos, ka arvien vairāk un vairāk ir tādi cilvēki. Tieši jo, tā. Nu, zin kā, un, tas viss augs, visi šitie te tur struktūra attīstās. Jā, visi tie elektroskūteri arī būs. Jā, jā, un nu, nāksies ar to jāreiknās, tas nesamazināsies. Nu, okay, tad vajag sakārtot čakeni, lai foršas divas joslas tur, zin kā brībeni un to vienu joslu atdot un viss, un zin kā tur. Nu, kaut kā baronene atdod. Jā, nu viena iela ir jāiz. Tad sanāk, zin kā, tad ir kaut kā kroplīgi. Sačakarē baroneni. Nu, sačakarē baroneni, bet tā, zini, ne īsti tas, ne šitas. Un pēc tam čakeni. Ne īsti tas, ne šitas. Un tad tāds, nu... Tad vai vienu vienkārši norakstā. Jā, un bet es skatījos, ka laikam arī brīvībēni grib kaut ko tur. Kaut nē, kāds... brīvībēni laikam negrib vēl, bet es nezinu, ko tu esi skatījies. Es pa baroneni skatījos. Jā, bet šitas jau ir ļoti sen jau, ko esi dzirdējis par to baroneni. Bet tā arī nav skaidrs, jo, zin kā, ar tiem stabiņiem... Bet tam var... ņem. Jā, jo, zin kā, ar tiem stabiņiem arī. Viņi vienkārši vienā dienā parādījās. Jā, vai ne? Tur nebija diskusijas, tur kaut ko, zin kā, ka tu runā un tev tur izstāsta, kaut ko tādu, vienkārši parādījās. Bet zin kā, labāk, ka parādās stabiņi Eiropā, nekā mēs esam tuvījos austrumos un parādās kāju mīnas, vienkārši kaut kur ne, jā, bija tas taču tā bilde, kur tas nabaga Lexus laikam bija apkrāmēts ar stabiņiem. Viņš bija stāvējis tenī krustojumā, kur tieši tā kā stabiņi salika viņam apkārt. Wow. Viņš stāvēja pie tās apkārt. Kaut ko tādu es biju redzējis, jā. Bet, nu jā, nu, es nezinu, zin kā, tur jau tomēr, man liekas, ka kā, gan jebkurā lietā tur ir vajadzīgi, kas man liekas mūsu politiķiem ļoti smagi kliboja, komunikācija ar cilvēku. Vispār kaut kāda runāšana, nevis lēmumu pieņemšana, visu, un es tā daru. Un pēc tam es neko neatbildu, es neko nezinu, zin kā, man nav nekas jāpaskaidro, es vienkārši tā. Nu, tai ir jābūt kaut kādai komunikācijai ar cilvēku, kur cilvēku arī var pateikt. Nu, zin kā, tur, okay, tas ir tas, tur ir problēma, zin kā, nu, tad atrisinām tā problēma, ko cilvēks pasaka, ko viņš ar ikdienā saskarās. Nevis, man liekas, ka tur ir problēma, kaut arī tu vispār nezini, kas tur notiek, kā tur viss notiekās, bet nu, tā mums ir. Un, zin kā, un tad vienkārši tankš noliek un viss, un tev ir, zin kā, es sen tā kā pazudis Latvijā tas, ka kā mums ir, kā ir taču valdības vīri, viņi ir tā kā tautas kalpi. Tautas kalpi. Tautas kalpi teorētiski. Jā, teorētiski. Bet tas ir kaut kur pazudis. Mūsu septītais dzēriens ir džins Herno Pink 42 grādi no Zviedrijas. Herno ir apbalvotākais džins pasaulē. Zīmols ir iegūs vairāk nekā 70 apbalvojumus. Herno Pink ir jaunums Latvijas premiālo džins segmentā. Šis ir organisks Londonas sausais džins bez pievienotiem mākslīgiem aromatizatoriem vai cukura. Herno Pink ir augļu un ziedu džins, tomēr pārsvarā jūtams kadiķis. Destilēts kopā ar 8 organiskiem augiem, ieskaitot kadiķi, zemens un rožu ziedupiņas. Tātad, tu esi zināms kā arī liels ceļotājs, tu esi bijis ļoti daudz pasaules vietās. Jā, un tu esi arī bijis Peru, vai ne? Biju, jā. Vai tu Peru ņēmāji vasku? Jā. Tas vai tu vari lūdzu pastāstīt par šo pieredzi, jo tā kā es biju Bolīvijā, es izdzēru 3 krūzes rauvējas ķiseli un ne tirsā neacī. Nē, jā, tas bija viens no galvenajiem. Man bijusī sieva, viņai bija tāds bērnības sapnis. Maču piču, viss tas. Un es viņai, es jau tur biju briedis, jau tur ļoti ilgi un lasījis un runājis ar cilvēkiem. Tu pārējais... zināji, kas tas ir? Tu gan jau nu, sēnes un LSD arī bija pirms tam ēdis. Jā. Ne tikai pirms tam, bet zin kā, un es viņai saku, nu, okay, braucam, bet mums vajadzēs vienu pieturu uztaisīt. Nu, tur viņai tad bija ātrā iepazīšanās versija ar to, ko nozīmē ayahuasca. Mēs viņa braucam. Arī ņēma. Jā. Un mēs atradām proper centru, jo tur ir daži tikai tādi īsti, kas ir legit. Ar viņiem no, tur... laukos vai pilsētā? Ārpus. Tie, kas ir iekšā, tur Kusko, piemēram, jā, nu, tur pārsvarā būs, un tur arī daudz mēs lasījām, bija visādi
gan nāvis gadījumu, gan visādi apzogšanas. Kad neprofesionāli šamaņi vienkārši uz naļaka nopelnīšanas rēķina. Jā, un arī, kad apzoga cilvēks, jo tiksim, peruku uzko, tur bija ļoti pirms tam bija, es zinu, ja tu pamanīji, ka tur uz katra stūra stāv policists. Viņi pat īsti kā nevar redzēt, jo pirms tam visu laiku turists apzaga. Nu, un tad vienkārši apzāļo, un kad viņš ir kaut kādā tur ķīselī, tikmēr aptīra vai, tiksim, tur vēl viss kaut ko izdara. Nu, jā, un... Ajavaskas pieredze. Nu, man nebija tā kā tev, man bija man vispār proper. Tev bija proper. Proper tēma, tas bija... Zini kā, tur, lai es izstāstītu visu, man vajadzēs... Mums vajadzētu atsevišķi epizodi. Atsevišķi ļoti garu epizodi. Bet tā īsumā, vai tu to iesaki cilvēkiem? Pamēģināt. Vai tomēr tev ir jāuzņemās kaut kāda atbildība par savu veselību? Nu kā, zin kā, mazais, tas ir visiem, kas tur, zin kā, o, izklausās interesanti pieredzes pēc, un tur, zin kā, tur es gribētu tur pārbaudīt. Jā. Ņemsim vērā pavisam vienkāršo lietu. Tu vari tur nomirt, un tā ir normāla parādība, ka tu vari nomirt, un tu vari ļoti izšaut savu drošinātājus tajā visā pasākumā. Zin kā, tu nekad vairs nebūsi tāds, kā tu biji. Tas nav iespējams. Tas tev padarīja labāk? Es domāju, ka tas man atvēra acis uz konkrētām lietām un uz daudzām, nu jā, tas, zin kā, jo tā, katram tā pieredze ir savādāka. Es zinu, cik cilvēks... stundas kikoja? Pirmajā dienā... Pag, tev bija vairākas dienas? Jā, un... Cik dienas tu biji tajā tripā, holy shit? Trīs. Trīs dienas tu biji zem ajavaskas? Nu, nezinu, ajavaskas, bet... Rituālā. Jā, nu, viņš ir kaut kādas 5, 6, man liekas, 7 stundas. Pirmā diena, labi, tu īsti neatei. Tu tā kā no pirmās uz otro tu neatei vispār. Un viņai, zin kā, tas skaistākā lieta ir tas, ka tas nav tā kā alkohols, piemēram, ka tu iedzer, un nākamajā dienā dzeršana ir stipri savādāk. Tur ir tā, ka nākamajā dienā būs vēl spēcīgāk. Un pēc tam būs vēl spēcīgāk. Protams, ka tev nervu galiņi ir noārdīti. Nu jā, un nu man aiznesa vienkārši. Man bija viss komplekts, viss ar visu nomiršanu, ar visu. Un tas bija pats ego nāve bija? Jā. Un tas bija... Nu, zin kā, es tev varu apstāstīt, kāds bija tas pēdējais moments. Pats pēdējais moments. Lūdzu, pastāstīt. Ka man bija, zin kā, ka viņa iet tā kā pa spirāli. Man bija tas pa spirāli cilpā, uz leju. Tajam, iet uz leju, un tu tur malies, tur visu tu ar sevi, nu, tu runā ar sevi, patieso sevi. Tā kā mēs tagad sarunājamies tikai, tu runā ar sevi, patieso. Kad, zin kā, tu, es smels daļa. Jā, tu zin kā, ka tu esi, es taču esmu normāls cilvēks, man taču, zin kā, tu tiešām domā, ka tu esi normāls džeks. Un, zin kā, un tad, un visas tās lietas iet līdz beigās, tu nonāc, nu pilnīgākā ellē, pilnīgākā agonija. Tā bija visbriesmīgākā sajūta situācija vispār, kas var būt. Kas tevi arī personīgi bijusi, ne? Jā, nu kas man ir tā, nu tas ir vispār, es atceros, es vārtījos pa zemi, plēsu matus ārā, tas bija... Un vēmi gan jau. Jā, tas viss bija, zin kā, tur, tas bija tik šausmīgi viss, ka tu vienkārši... Tu tā mokies, un jo vairāk tu pretojies, jo smagāk paliek. Ar šamans to palīdzēja vismaz tā, lai tu neaizvies vai kaut ko? Nē, tur ir tāds stafs klāt, tev tur ir arī mediķi, tur ir, ja kas tev raus ārā, tur ir šamaņi, tur viss. Tur ir nu, baigi nopietnas stafs. Es tepēc kameras ar tevi sazināšanas par šito. Nē, nu jā, un nopietnas stafs un viss, tur, zin kā, tur ir ļoti nopietnas pārbaudes pirms tam. Tur nav tā kā daudz iedzer, un tur viss tur bija baigi sagatavošanās periods. Un tad bija tā, ka zin... Mēd, gaļa arī. Kaut kādu laiku. Ne? Tur bija beigās vispār, ka mēs neko neēdām. Un tad, kad tu nonāci tādī pēdējā momentā vispār, kad iedomājies, tev lauž tik ilgi, ka tu saproti viss. Tu netiks no šitā ārā. Tev tā liekas. Un tur laiks, man teiksim, izstiepās nu, pusgads stabili. Vienkārši. Un tu tev izlauž tā, ka tu vienkārši... saproti, ka laiks ir koncepts. Jā, un viss. Un tev ir jāpieņem tas, ka tu šito tu neatrisināsi. Tu netiks ārā no šito. Vienkārši pieņem to, ka tu ej prom viss. Tev... Bet tas ir tad, ja tu pretojies. Ja tu saproti, kas tas ir un ko tas tevi dara, jā. Nav tik žostka. Nē, zin kā, tur ir tas, ir tas ego. Jo ego būtība jau ir mūsu aizstāvēt. Vienkārši daudz ego nesaproti, jo tev ir jāizveido labas attiecības ar ego. Nav tāda ego nāve. Ego nenomirst. Tev ir vienkārši izveidojās labas, pareizas attiecības. Tu viņu tā kā sakārto, strukturizē, un tu tā kā ieraugi patiesībā sevi. Jo, zin kā, tur cilvēki ar vislielāko ego,
viņa paša būtība ir ļoti maziņa. Un tāpēc viņam ir liels ego, kas viņu aizsargā. Un zin kā, šajā gadījumā ego tevi aizsargā, tāpēc tu tur mokies un cīnies un pretojies, bet tad, kad ego salauž vienkārši, un tad, kad tu pats pieņem šajā gadījumā, zin kā, tad kad visu es aizeju, un tad sākās pats interesantākais, ka tu vienkārši tev lauž visu tur zāģē, griež visu iespējamais vienkārši, un, visu, un tu pieņem visu, tu vairs netiks. Un tu tādā, kas ir visinteresantākais, nevis tā, ka tu Labi, ok, es piekrītu, es mirstu, bet tev tiešām psiholoģiski salauž tik tālu, ka tu saproti viss, es eju projām no šīs pasaules. That's it. Un ar prātu tu viss jau eju projām. Pilnīgi tā kā no šejienes es atnācu, es izdzēru. Un tad sākas apdēsmība. Ja, un tad, zināt, tas sākās, tu tā kā eji prom no tā visa. Un tad man sākās tādas smukas vīzijas rādīties. Man pirmais vīziju bloks bija tāds, kad rādās vīzijas, ko es visu laiku dzīvē gribēju darīt, bet es neesmu izdarījis. Kā, piemēram, es gribēju savu moci. Un es to nedarīju, es nepirku savu moci, tāpēc, kad vienmēr kāds teica, vienmēr man bija kaut kāda draudzene, otrs puses, nevajag, tur būs avārijas, te nositīsies. Es sapņojos par to moci, bet tu to nedari, tāpēc, ka kāds tev saka, tu to nedari. Nu, nevajag. Zikā, un tad tu redzi vienkārši, ko tu patiesībā esi gribējis. Tās nav īsti materiālas lietas. Nu, ok, tās ir materiālas lietas, bet tas nav pašmērķis materiāla lieta, jo mocis jau nav, zin kā, tā jau nav ok, es nopēr mocis, viņš smuk man stāv, tu tā ir braukšana. Gitāra, tā ir sajūta. Jā, gitāra, tā ir spēle, tās ir vairāk. Mēs jau vispār dzīvojam dēļ sajūtām. Un tieši tā cilvēks ir emocionāli būt. Jā, un tur aiziet tāda vīzija bloks vienkārši, un tad tu, zin kā, A tu viņus pēc tam arī piepildīji? Nu, ok, tur zikā, tur jāstāst tālāk. Un tad ir nākamais vīziju bloks, kas tev sākās, kas ir skaistais tavā dzīvē. Vienkār, tur, teiksim... Čipa šī brīža, ja? Jā. Tu esi vesels. Tu, teiksim, dari to, kas tev patīk. Tev ir skaista sieva, tev ir, zikā, tur tāds. Un tev, un visu laiku, jo vairāk tu to malu uz riņķi, tieši to, kas ir tavs skaistais tavā, nu, tavā dzīvē, jo vieglāk sāk palikt. Un tāda sajūta, tā kā no tādas, zin... Tev lēž vaļā. Jā, no tādiem dubļiem, tu lien ārā, lien ārā, lien ārā, lien ārā. Tās vīzijas viņas sāk ātri... Bet tāda laikam ir tā pieredze. Jā. Tev novalk līdz zemākiem un tad vēl kā. Jā, un kas bija pats interesantākais? Bija tāds, zin kā, viņas malās, tev tā kā izrauj ārā. Un tad ir tā kā televizorā izslēdzās viss, un tu esi tādī telpā, nekā nav vairs, vienā brīdī tu biji vispār pilnīgi tu vēl. Ja? Jā, un viss, un tu esi čik, un tu sēdi, un tas bija interesantākais, es nekad mūžā nebiju jūties tik mierīgs. Nevis labsajūta, nevis tur, zin kā, bauda vai kaut kāda nirvana, bet mierīgs. Es guļu, un tu pilnīgi tāds iekšā, tev nav nekāds vispār, ne troksnis, ne domas, nekā, tu vienkārši guļu. Nu tāds, labi, tu neguļu tādos 45 grādos sēdi, tāds pilnīgi tāds. Tu esi tā kā tīrs, pilnīgi viss iztīrīts vispār līdz, un zin kā, un tad es atsos, es piecēlos, es izgāju ārā, un man tur tas vakara vadītājs, viņš saka, nu kā, figeķi. Un tu gribi viņam pateikt, ja zin. Jā, un tad ir viss skaidrs, man viss ir skaidrs, kas man ir svarīgs. Man viss ir skaidrs, kas manā dzīvē ir tas skaistais un foršais. Māmā man viss ir skaidrs, tev parādīja. Jā, man viss ir skaidrs, kas man ir tas, kas man ir vajadzīgs tās lietas. Zin kā, ko es patiesībā gribu, bet es tur kaut ko tur muļājos. Jo tev visu laiku ietekmē, zin kā, nu pasties, skolā tev jau neviens neprasa, vai tu gribi iet bērndārzā. Tev ir jāiet. Neviens neprasa, vai tu gribi iet skolā. Un pasties, ko skolā tev saka? Tev jau nesaka tādas lietas, galvenais, lai tu esi laimīgs. Tev visu laiku saka, vārdus izmanto veiksmīgs, tur zin kā, lai tu būtu veiksmīgs, tev jāiet augstu skolā, tev jāatrod labi atmaksāts darbs. Es esmu stereotīvi. Jā, un zin kā, un tev jau kodē par to, ko es saucu par sistēmas bateriju. Zin kā, un tad ir tā, es esmu redzējis entos, šitās sistēmas baterijas, viņas tur iziet, tur, tad viņas aiziet uz Zviedru augstu skolu, viņš atrod tur labi atmaksātu darbu, tad viņš uzbūvē māju Mārupē, nopērk sev divas mašīnas. Kur ir happiness? Jo tev jau bija tā vienādības dzīme savā galvā veiksmīgs. Ar laimīgu, jo mēs jau visi gribam būt laimīgi. Jā, un tad ir kā, ka tu visu izdarīji, ko man teica. Un kur ir? Un nav happiness. Un tad ir tas, ka tu redzi cilvēku jūk prātā, ka viņi mēģina ar tām materiālām lietām piepildīt sevi. Tur ar sievietēm kaut ko tādu. Jā, tas tukšums, viņš nevar, viņi neaizpildīs ne ar materiālām lietām. Es riktīgi lietoju šobrīd, riktīgi lietoju. Tāpēc es gribētu tev pajautāt, jo mūsu Bolīvijā apis riktīgi uz ajavasku, bet ja visi veiksmīgi, mēs rudenī dodamies uz Kolumbiju, no Kolumbijas uz Peru, kuras arī mēģināšu šo te
otro reizi piegājienu, tāpēc tev paprasīšu kontekstu. Jā, es tev noteikti varu to centru, kas ir nu, ļoti leģiti, man ir vēl pēc es tam arī cilvēku. Es tev noteikti kontekstu paprasīšu pēc tam. Un tas bija, tā bija viena no, ja ne labākā lieta, ko es esmu savā dzīvē darījis. Bet... Vai tu esi mēģinājis, teiksim, domāt par citām psihedeliskām pieredzēm? Tu noteikti esi dzirdējis par Buffo Alvera, krupi. Jā, protams. Tur ir vēl visādi, tur ir gan sapo, gan tur ir... Meskalīns, kaktus svētais, vai jā, ne? Salvija. Jā. Zin kā, ja man būs iespējas, es konkrēti neraušos uz to, bet ja būs lūk tāda situācija, kā man bija, mūcam uz Peru, tur zin kā, okei, okay, uztaisam tādu. No Peru tomēr. Nu jā, un zin kā, ja būs, es noteikti to darīšu. Noteikti, mēs dzīvojam vienreiz, un tas ir, zin kā, kas man vienmēr liekas forši ar sēnēm. Visi forša sēnē. Nē, bet zin kā, pasties, visi forša sēnē. Ja tu skaties tīri no, ok, pastīsimies no likuma viedokļa, audzēt ir legāli viņas, tu viņas nedrīkst lietot, tas ir nelegāli. Ja domājies, tur ir loopholes, ne? Sēne aug dabā, tas ir kaut kāds dabisks process, nu teiksim, dabiska lieta, tu viņu var noplūkt un apēst, bet tas ir pretlikumīgi. Tas man liekas tik... It doesn't make sense. Vispār, tur nav loģika. Zin kā, tur viss pārējais, tas ir, zin kā, tas ir uz tavu atbildību, alkohols, tas ir uz tavu atbildību. Tad man ir nākamais jautājums, mēģinu atbildēt īsumā. Vai tu uzskati, ka marihuāna ir dopings? Jo, piemēram, UFC tos noņēma kā dopingu. Man šķiet, ka NBA arī to ir marihuāna noņems kā dopingu. Bet olimpiskajās sporta spēlēs to ar marihuānu asinīs nevar piedalīties. Vai tavuprāt, marihuāna ir dopings vai nav? Nē, zin kā, dopings noteikti būs kaut kas tāds, kas tev iedos kaut kādas... Bet ne jau marihuāna. Jā, kas tev iedos priekšrocības, advantages, vai tu ne būsi ātri... Marihuāna. Jā, noteikti, ka nē. Tas ir, zin kā, te jau arī tas pats nākamais, kas tad ir īsti marihuāna, zin kā. Tev... Definē marihuāna. Nu jā, un... Tas tiek Jā, un zin kā, tas bija no filmas Blow, kas man šausmīgi patika. Tāda beigā frāze, kur viņam, viņu pirmo reizi, ka viņu noķēra, ka viņš pārved zālīti. Un viņš saka, ok, pastīsimies, ko tad es esmu pārkāpis. Es esmu dabisku produktu paņēmis un pārvedis iedomātām cilvēka līnijām pāri. Un tagad jūs man par to sodat. Nu, tas, zin kā, tas ja tā basicā paskatās, it makes sense. Tad tu neuzskat, ka marihuāna dopings? Nē, es neesmu redzējis vispār. Tu pats lieto? Ļoti reti, bet jā. Es salīdzinoši nesen, teiksim, man bija vienmēr... Jau no bērnības, kad es pārsēju palieto, man baigi cirta nost. Man bija tā, ka es vienkārši, pat nevis tur es biju pārpīpējis, bet es uzpīpēju, man vienkārši es apguļos, un nevis man ir sūdīgi, bet es nevaru pakustēties. Man tur džeki skraida kaut ko ķiķina, un es vienkārši, domāju, kas tas tāds? Bālu norā. Jā, un es atceros, es nevarēju, es dzīvoju divas kvartāles no tā vieta, kur bija tas tusiņš, un es zvanu, un brālim saku, atbrauc pakaļ. Es netikšu vienkārši, zin kā, un tur atbrauc. Un tad man bija pāris tādas reizes, un es domāju, vienkārši tas nav man. Un tad bija kaut kādas situācijas tur, kur kaut kādi, zini, tur cilvēki uzvāk, nu, ņemsi. Es domāju, nu okei, okay, davai, vienkārši, un es tiešām pamēģināšu vienu domu, kā cilvēki saka. Cik paņem, vienkārši, viss, neko vairāk nedara, nevajag vairāk neko, un vienkārši tad, un tādā veidā tu vienkārši sāc analizēt, jo vienkārši ir tāds, jā, ka cilvēki kaut ko pīpē, kaut ko klausās, kaut ko, bet baigi jāklausās savā ķermenī. Un arī, protams, tur zāles veidi, viss un tāds, bet tiešām pamēģināt vienu domu. Varbūt arī ir tā, ka ir okei, okay, ka tas nav man. Nu, vienkārši saprot, tas nav visiem dienas beigās. Alkohols nav visiem, jā. Psihodēlijas nav visiem. Noteikti. Nav visiem. Tas nav eksperimentētājiem. Exactly, tas nav eksperimentētājiem. Tu zini, tev ir jāzina, uz ko tu ej. Jo tā kā cilvēkam, teiksim, tu pirms tam, pirms savas ajavaskas pieredzes, tu biji sēns un LSD noteikti mēģinājis. So, principā, cilvēkiem, teiksim, kas šito klausās, iedomājieties, ajavaska ir tā kā sēnes un LSD sastajā ātrumā ielikts vienkārši. Tur bija, man liekas, reiz miljonus. Vispār bija kaut kur, var atrast tā kā apzīmējums ar visām, tur kaut kāda tur ekstazī, tur kaut kādas sēnes, kaut kas tāds, tā kā kalni. Jā. Un tad ir tur tāds ajavaska, tas ir vispār, tur ir, to nevar pat salīdzināt. Sastais ātrums. To nevar pat salīdzināt, jo man ar sēnēm ir arī bijis tā, kad kaut kādas reizes tur tāds, nu, kad, un cik tev vajag? Tu jau nezini galvenais. Nē, nu, zin kā, nu, viņš saka, nu, okay, no šitās devas tu redzēs Dievu. Viņš saka, nu, davai tad reiz divi. Un, nu, bija, zin kā, bet tas jau bija pēc ajavaskas, es domāju. Pēc ajavaskas? Jā. Ah, nu, okay, tad tu biji izgājis jau grūtā. Nu, tu biji bosu izgājis. Es jau biju nomečījis bosu, un tad es domāju, tāds labi. Un tad tāds uzgrauz, un tāds,
Nē, nu ir tur man bija arī tur tāds, zin, ka tur istam visu. Un tur bija tāds viss, bet tas bija tik superīgi, jo pa sēnēm noteikti vajag paskatīties Joe Roganam tas podkasts. Kā to Džeku sauca? Viņš bija atnācis uz podkastu ar sēnes cepuri, kas bija cepura no sēnes uztaisīta. Viņš ir jaudīgākais Džeks par sēnēm, bet tur long story short bija tāda, kad kā viņš vispār iedziļinājās sēnēs, ka viņš bija cilvēks, kas raustīja valodu. Un viņš vienu dienu nezin, kāpēc bija izdomājis paņēmis maisiņu un ēdis sēnes tā kā čipšus. Gājis pa mežu vienkārši. Atgādi manu sāk, Nokia vakar. Sāka, zin kā, kaut kāds zibens negais. Viņš uzlien kokā, uzlien augšā un kaut ko kratās galotnē. Un tur zibiņa viņš saka, bāc, laikam šitā nav īstā vieta, kur būt. Nolien lejā, aiziet mājās un tur aptuveni tā, ka viņš pamostās nākamajā dienā. Un viņš vairs nerausta valodu. Un viņš vienkārši sāca spētīt, ka tur sēns palīdz atjaunot tā kā bojātos smadzeņu kanālus. Jā, tas ir viens. Un viņas arī palīdz tikt vaļā no atkarībām un arī no garīgās veselības problēmām, ja viņas terapijā tiek pareizi izmantotas. Jā, tā kā nu, tur ir ļoti, zikā, tur tas mikrodozing, tā ir super populāra lieta. San Francisco īpaši, jā. Kur viss tā silikona ielē, kur tehnoloģija, jā, kur cilvēki ir, jo man pēdējo reizi atsaucas, kad es biju palietojis, un tas bija... Cik sens bija? Pagājušu vasaru. Es atceros, ka man bija tāds pirmais foršais randiņš ar savu sievu. Es iepriekšējā dienā, jā. Un es iepriekšējā dienā biju tur biju uzseņojis. Super. Un nākamajā dienā iet uz randiņu sievu kulsā. Es viņai saku, ka tev vēl nervi tā kā stīgas vienkārši nospriegu. Nu, es varu būt tāds jokains, bet ir okei. Okay. Bet nu, viss bija okei, okay. Mēs aprecējāmies, mēs gaidām bērnu. Mūsu astotais dzēriens ir liķieris Tatra Tea Forest Fruit 62 grādi no Slovākijas. Unikāls augu liķieris uz tējas bāzes, kas izgatavots tikai no dabīgām sastāvdaļām. Bagātināts ar ekstraktiem no gardiem meža augļiem, melenēm, avenēm, kazenēm un meža zemenēm. O, šitas tāds liķieru veidīgāks. Kurs tas? 62 grādi. Ā, šito es zinu, es šito nesen dzēru. Tāpēc man likās pazīstams. Pie Čoma, Baldonē. Baldonē? Es nodzīvoju 10 gadus Baldonē. Man un... Čoma no Baldonas ir. Jo, man tur arī ļoti daudz Čoma. Labi, nāc. Jā, un viņš tieši bija izvilcis. Viņš saka, šito ieroja. Bet viņš vēl kaut ko man deva klāt. Bet es garšu atceros. Tas bija diezgan nāc, jā. Pirmkārt, es vēlējos tevi apsēkt ar to, ka nesen aprecējies. Jā. Ļoti afigēna. Ļoti forši. Otrais, es tev vēlējos apsēkt ar to, ka tev būs meitiņa. Šausmīgi forši. Nereāli. Trešais, ko es tev gribēju pajautāt sakarā ar to, ka tev būs meitiņa? Jā. Jūnija beigās medijas pāršalta ziņa par to, ka Latvijā tiek rīkots mazu meitiņu skaistumu konkurss. Mini Miss Latvija, ko liela daļa sabiedrības vērtē tā kā amorāli. Kā tu vērtē mazu meiteņu skaistumu konkursu līdz 7-8 gadu vecumam? Vai tu to neredzi kā neko tādu? Zikā, es neesmu par to vispār. Tad būtu jāredz, kā tas viss izskatās un ko tas... Viņām tur kaut kas jādara, jāvalk. Jā. Viss kaut kas tā kā ir disciplīnas konkrētas visādas. Ja tev būs meitiņa, tāpēc es to vēlējos pajautot par to, vai tu redzi mazu bērnu, īpaši meitiņu skaistumu konkursus, kā vai tas ir legit, vai tas ir kaut kas no come on. Zini, kas man nāk prātā? Honey Bubu? Jackassam bija tāds Bad Grandpa. Jā. Un tur bija tas, ka viņš to mazo puiku bija pārģērbs un... Jā, tas ir kaut kas tāds, jā? Būtībā Latvijā tieši tas arī bija. Tas arī notika, mini Miss Latvija. Nē, ja tas ir tādā konceptā, es it kā, es zin kā, tas ir laikam, nu, loģiski tas ir uz vecākiem. Zin kā, tur jo mazs bērns, diez vai viņš tur pieņems tādas lēmumus. Un tas nē, nu, kāds... viņam 5 gadu kāds lēmums viņš nu jā, pieņems. Un tur zin kā, visticamāk, ka tur... Māte vai kāds tur kaut kādas savas tur nerealizētās lietas grib realizēt, vai arī uzbūstot beigo pašpārliecinātību bērnam, jau kad viņš ir tā kā gan nebaidās no skatuves un kaut kādām tādām lietām. Un it kā no viens puses kind of make sense. Tu var, protams, arī savādākos veidos darīt. Tu var iet uz vienkārši uz dejošanu un uzstāties, kā es to biju darījis. Kad tu uzstājies un tev ir bail no skatuves, vienu, otru, trešo, ceturto, piekto, desmito reizi, un tev vairs nav, tev vispār iziet uz skatuves, man tas ir tik elementāri, man vienalga, tur var būt miljonas cilvēki, man tas vispār nesatrauc. Bet tas ir, sākās ar to. Tev ir kaut kā bail?
No kāda? Baigi bāli? Daudz vietām, jā. Nopietni? Jā. Bet vislielākā tava, teiksim, fobijas līmeņa baila? Es ne īpaši komfortabli jūtos augstumos. Mums šodien vēl bija... Nobiedni! Jā. Fāk, vecīt, man liekas, es iepriekšējā dzīvē esmu nosities. Man augstumā ir tā, ja es iekāvu vagoniņā, man trīc kājas vienkārši visas slēdzos ārā. Nu jā, visas man ir augstums, bet man liekam ūdens. Ūdens? Jā. Bet tu esi peldētās bijis. Jā, un zini, kas ir tagad dīvainākais. Es esmu piedalījies peldēšanas sacensībās. Es tagad vispār nepeldu. Par to man visi, nu, teiksim, arī man sieva visu laiku tagad par to, ka... Viņam sērfot arī negrib mācīt. Es ieju ūdenī, es pietupjos. Un viss. Un ej ārā. Es varu kaut ko tur pakuļčāties, bet tas man nav. Bet tā, in general, laikam, man tas viss šausmīgi patīk. Labi, šausmīgi nav īstais vārds, bet vispār kaut kāds zemūdens pasauli. Niršana nav, es pamēģināju, nav mans, vienkārši tur baigo kaifu. Nav tā, ka man tas būtu baigi tur nekomfortabli un es kaut ko pārvaru, bet nu, nav vienkārši mans, katram savs. Bet ātrums man vispār pilnīgi nula emocijas. Bet tā mocs? Tad neesi baigies ātrās moču braucējs? Nē, es teiksim ātrumu vispār, man ir vienalga, tur 300-400, jā, tas vispār pilnīgi nekādas emocijas. Bet nezinu. Augstums? Augstums ir savādāk. Es tevi saprotu jā. Ļoti labi, es tevi ļoti labi Tas saprotu. Ir tāds, nu, man šodien vēl pirms tam bija fotosesija, mēs bijām šitā galerijā centrs, un tur tāda ārā ir tāda, tā kā tāda terasa un tāda jumta daļa, un ir tā paskaties pāri, nu, it kā ir okei okay, skatoties pāri, Bet, kad es paskatos tos, vienkārši tos trakos viģikus, kur tie džeki pa malām skraida un lec un kaut kādas kuļi. Antēnās vienkārši slapjas rokas un pēc un skaties, un tā, jā. Kad gribas slēgt ārā, nu nē, beidz. Es piedēju, ka tu guļbaļu skatu torņos arī īsti nekad progresīvi, nu tā kā proaktīvi nepieteiksies kāpt. Nē, zin kā, es varu uzkāpt tīri tā, ka... Bet zin kā, vai vajag? Ja būs vajag? Kaut kāda, zin kā, četri cilvēku grupa un dabai kāpjam augšā, nu es kāpšu. Ja, lai nebūtu ļevaks. Ja, vai tā būs mana pirmā izvēle, visticamāk? Vai es pats tur rāptos, zin kā, kas sīkāks? Es būtu džeks, kas pastāv, davai jūs uzkāju, bet es pasargāšu lojāli, lai viss šādi. Bet, nu jā, tas laikam jā, ir tāds, kas... Mūsu pēdējais dzēriens ir Rums Plantation Old Fashioned Traditional Dark 69 grādi no Barbadosas. Bagātīgs un sildošs rums ar intensīvu kafijas, apelsīnu, plūmi un trifeļu aromātu. Garšā atklājas karameli, šokolādu un vaniļa. Tā turpinās ar kanēļu, rozīņu, koksnes un dūmu niansēm. Tas tāds, šis atgādina tustiņu laikus, kaut kādas naktsklubas un... Jā. Man tikai viens jautājums palicis, vai jā. Tici karmai? Jā. Noteikti. Kas ir tavs pēdējais, tavuprāt, labais darbiņš, ko tu izdarīji, lai nopelnītu karmas punktiņus? Kaut kas mazs arī skaitās? Ja, kaut kas mazs, jebkurš sīkumiņš noved pie lielas lietas. Tikko mēs braucām ar čomu, mēs satrāpījās viens bērnīgs draugs. Es braucu ar iteni pa čakeni, viņš arī sanāk, ka tur kaut kur no tās puses brauc. Braucam kopā, braucam tur galeriju centrus. Un tur sievieti un meiteni, tā kā tāda, viņiem tā kā tādi rati, tāds kaut kāda konstrukcija, un kaut kāda stikla gabala, kur gāžās ārā, bet viņām jāpārvelk pāri, viņas tur redzās, nu, ka tas nenotiks. Viņas, tas tie stikli ir smagi un nērti un tāds, okei, okay, paņem man riteni, mēs to izdarīsim. Tad mēs tur vilkām pāri, stumāmies, ņēmāmies un tur pāri bruģim tam visam vecrīgā iekšā. Un, To pa cilvēku no malas redzēju un tāds. Bet man uz tādām lietām, jā, man liekas, ir okei. Okay. Vienkārši es pa karmu runājot noteikti. Tas ir ot atgriežoties pie paša sākuma. Pat ajavaskas, bet vēl pirms tam, ko es minēju par politiķiem. Nu, kad es domāju, Džeki, būs viss kārtībā. Viss nostāsies savās vietās. Dieviņš no mazās bērns. Jā, tā kā, nu, viennozīmīgi, zin kā, kad... Es cenšos tiešām pieturēties pie kaut kāda tā kodeksa, ka izturēties pret cilvēkiem tā, kā es gribētu, lai viņi izturās pret manīm. Dod ārā tādu enerģiju, kā tu gribi saņemt atpakaļ. Jā, bet arī pašā laikā tur visiem ir kaut kādas robežas, un nu, tur ir jāsaprot arī kaut kāds tur privātums, viss pārējais. Bet noteikti, jā, tu vari darīt, ko vien tu gribi, galvenais, kamēr tu nedari pār citiem. Visu pārējo tu vari vienkārši
Nu, tad skaisti, Ginta. Ar to es arī milzīgi pasakos, ka tu biji šajā Pāļu bazara pieredzē. Ko tu vēlies, lai mēs ieplugojam aprakstu pašā augšā? Teiksim, kādu svarīgu tev linku vai kaut ko? Vai tev Instagram vienkārši sazināties ar Ginta? Jā. Saistībā treniņu programmā. Jo es noteikti tev sazināšos gan par treniņu programmām, gan vai Vasku. Jā, jā, jā. Bet nē, Instagrams, jā. Instagrams, jā, okay. Principā, kur es... Kur tu uzturēsi? Jā. Es laiks ārā panesies. Labi, dāmas un kungi, milzīgs paldies, ka jūs skatījāties Pāļu bazaru. Lūdzu, ielieciet īkšķi uz augšu šim video, jo tas palīdzēs algoritmiem un tiekamies nākamajās epizodēs. Ar mums bija Gints Valdmans, dāmas un kungi. Signāli. Nevar būt, mēs vēlreiz. Tā kā principiāli mēs iepūtīsim vēlreiz. Nevar būt, pag, vēl ne. Vēl ne, pag, stop. Uno momento, por favor, señor. Uno momento, ok. Nu, bļēc, kā? What the fuck? Es esmu, principā, zaudējis savu amatu šobrīd. What the fuck? Gīns Valdmans, dāmas un kungi, viņš ir actually pirmais cilvēks divu Pāļu bazara sezonu laikā, kurš var sēsties pie stūras fucking pēc show. What the fuck? Paldies.